Labdien! Mani sauc Aldis, un mēs šodien atrodamies salonu veikala Anitra. Es jums šodien pastāstīšu par vinila grīdām. Dodamies apskatīt! Ja jāizvēlas skaista, viegli kopjama un ilgi kalpojoša grīda, tad kā versija – vinils. Kas ir vinils? Vinils ir elastīgs, sintētisks grīdas segums plākšņu formātā. Kādas ir galvenās vinila priekšrocības? Tā ir pilnīga ūdens izturība, lieliska slodzes izturība, viegli kopjams, labāk amortizē triecienu par flīzēm un laminātu, ir neierobežots krāsu un dizainu klāsts un ir piemērots komerc un mājas slodzē. Izšķir divus galvenos vinila veidus. Tas ir līmējams vinils un vinila kliks. Kā galvenais līmēta vinila plus ir zemākas materiāla izmaksas un grīdas funkcionalitāte pēc ieklāšanas. Vinils ir stabils un nemaz nekustās. Vinila klika galvenās priekšrocības ir tā ieklāšana un demontāža. Tā ieklāšanai nav nepieciešamas profesionālas iemaņas. To var izdarīt jebkurš pats saviem spēkiem. Izvēloties vinilu, svarīga arī ir dizaina kvalitāte. Jo kvalitatīvāks dizains, jo retāk atkārtojās vinila dēļi. Ir svarīgi arī vinila virsmas kvalitāte. Virsmas spīdums, jo kvalitatīvāks vinils, jo virsma ir samtaināka un matētāka. Svarīga ir V-veida gropīte, kas izceļ katra dēļa individualitāti. Vinils pieejams arī dažādos formātos. Ir pieejams flīžu formāts un pieejams dēļu formāts. Dēļu formāts ir gan lieli, gan mazi dēļi. Klasiska skuja, franču skuja, kā arī dažāda veida figūras. Skatiet labākos piedāvājumus mūsu mājaslapā www.anitra.lv. Šeit ir segumi, ko varat saņemt jau nākamajā dienā no mūsu noliktavas. Ja vēlaties personīgu konsultāciju, tad nāciet pie mums uz salonu veikalu Anitra, Deko centrā, Katlakalna ielā 6D, Rīgā.